Lai arī kopumā Latvijā saslimstība ar COVID-19 palēnām krītas, Liepājā joprojām tā ir virs vidējā rādītāja valstī, tāpēc katram iedzīvotājam ir svarīgi dot savu ārtavu saslimstības mazināšanā. Gan ārsti, gan epidemiologi norāda, ka labākais veids, kā to panākt, ir vakcinēties pret COVID-19. Nemazāk svarīgi ir arī trešās pots, jeb balsta vakcinācijas saņemšana. Tās galvenais mērķis ir novērst hospitalizācijas smagu saslimšanu un nāvi tajās sabiedrības grupās, kuras pierādījumiem balstīt ir zināms, ka primāra imunizācija varētu vairs nenodrošināt optimālu imūno aizsardzību. Mums šajos jautājumos atliek paļauties uz to, ko mums aicina mūsu vadošie gan infektologi, epidemiologi, Zāļvalsts aģentūras speciālisti, mums aicina nostiprināt iepriekš saņemtās vakcīnas efektivitāti. Mēs joprojām esam situācijā, kur COVID-19 infekcijas izplatība ir gan augsta. Balsta vakcīna 2. Decembra saņem ne tikai personas ar hroniskām veselības problēmām, kā arī seniori, bet jebkura persona, kur vecāk par 18 gadiem. Īpaši ieteicam tā ir iedzīvotēm virs 40 gadu vecuma. Imunizācijas valsts padoma noteikusi arī vairākas rekomendācijas par balsta vakcīnas saņemšanu. Piemēram, tu var dabūt 8 nedēļas pēc Janssen pirmās vakcīnas saņemšanas, savukārt 5 mēnešus pēc AstraZeneca ievadīšanas, pēc primārās vakcinācijas ar Pfizer-BioNTech un Moderna pēc 6 mēnešiem. Jāņem vairāk, protams, katram ir arī kaut kādi nelieli izņēmumi. Ja ir pa vidu starp divām devām bijis pārslimots Covid, tad nav nepieciešama šī balsta vakcinācija. Savukārt, ja ir viena deva bijusi un izslimošana, tad arī tur jāstāsta 6 mēneši pēc. Nu, katram ir mazliet savādāk, bet nu, tādos lielos vilcienos ik viens, ko tad, kuri pagājuši 5 vai 6 mēneši attiecīgi no vakcīnas, ja var šobrīd aicināt saņemt. Šobrīd mēs zinām, ka no 2. decembra tad var ik viens no 18 gadu vecuma. Mēs jutām piekdienu bija ļoti liela interese, ļoti daudz cilvēku gāja, pat veidojās rindas, kas mums līdz šim tā kā nebija. Bet jāatgādina, ka jau ir saņēmuši noteikts profesiju grupas jau iepriekš šo trešo devu, gan mediķi, gan pedagogi. Tā kā šobrīd ir dažādi. Mēs arī jūtam, ka arī seniori jāpiesakās trešajām devām, piesakās arī trešajām devām mājās, tad vakcinētājs brauc klāt. Interese ir, tā kā tas priecē. Balsta vakcīnu Liepājā var saņemt vairākās vietās pilsētā – tirdzniecības centrā XL Sala, vakcinācijas punktā Kurša laukumā 11 blakus veikalam Top, Liepājas Latviešu biedrības namā Roža laukumā, kā arī vairākās ārstniecības iestādēs tajā skaitā pie savu ģimenes ārsta. Pieteikties vakcīnē ar vietnē manavakcīna.lv vai arī zvanot pa tālruni 8989. Šobrīd ir visas vakcīnas, nekā netrūkst, un ir arī rekomendācijas, kādu vakcīnu rekomendēt, pēc kuras, pēc iepriekšējām divām, to visu ārstniecības persona izstāstīs un varēs pieņemt kopīgu lēmumu. Daudzi mums zvana arī jautā par mājas vakcināciju, tam mēs savedam kopā ar izbraukumu vakcinācijas veicējiem pa tiešo, bez šīs starpniecības tās lietas norit raitāk. Tā ka var zvanīt, jautāt un arī atgādināšu, ka Liepājas pašvaldības mājas lapā, pirmajā vietnē, kur atverās vaļā pirmā lapa, tā tad ir aktuālākā informācija par vakcināciju pret COVID-19, kur ir gan tālruņi, gan adreses, gan darba laiki, viss ir pieejams, arī vakcīna pieejamā, kāda ir, tā ka visā informācija ir atrodama.